Mihail Čehova Rīgas Krievu teātris 135. Jubilejas svinībās pulcējās gan teātra mākslas pārstāvi, gan uzticīgākie skatītāji. 136. sezonu teātris uzsāka ar jaunu vizuālo zīmolu, fotografēšanos ar teātra vadītāju Danu Bjorku un vienu no pasaulē populārākajiem mūzikliem Mana skaistā lēdija. Džordža Bernarda Šova lugas Pigmalions steju pasakai līdzīgais stāsts par neizglītotu spuķu pārdevējas brīnumaino pārtapšanu jaukā lēdijā iedvesmojas Alana Džeja Lerneru un Frederiku Lovu sarakstīt vienu no pasaulē slavenākajiem mūzikliem Mana skaistā lēdija. Rīgas Krievu teātri iestudējuma autori, Krievijā atzīta aktrise, režisora un horeogrāfa Ala Sigalova. Es pret šo stāstu izturos kā pret dzīvē reāli iespējamu situāciju. Mūzika ir brīnišķīga. Šajā darbā ir viss, lai sagādātu baudu gan aktieriem, gan skatītājiem. Šī ir pasaka, skaista pasaka par mīlestību. Mūsu pragmatiskajā laikmetā cilvēkiem ir nepieciešama šādas fantāzijas. Tikai pateicoties raksturam, gribas spēkam un vēlmei sasniegt iecerēto, var sasniegt visas virsotnes, un viņi to izdarīja. Šis stāsts līdzinās pasakai par Pelnrušķīti. Mūzikls pirmizrādi piedzīvoja Broadway teātri Ņujorkā 1956. Gadā. Jebkuru citu iestudējumu interpretāciju kontrolē autortiesību uzraudzības kompānija. Līdz ar to, mūzikls līdz mūsdienām saglabājas klasisko formu un stilu, kas aktieriem ir nopietnas vokālās meistarības pārbaudījums. Man radās drusku sajūta, ka varbūt, ka vajadzēja ņemt dramatisko šava variantu, nevis mūziklu variantu, jo daļai trupas pilnīgi negaidīti, jo šajā teātrī ir ļoti daudz muzikālu izrāžu, kam nav bijušas nekādas īpašas problēmas. Tad šodien šīs problēmas, iespējams, rudens dēļ parādījās un daļa aktīvi pārgājas meldeklamāciju. Bet nu, tas nozīmē, ka ir iespēja augt. Tas nav mūzikls, ko varbūt skatītāji gaidīt no šī nosaukuma. Drīzāk es to sauktu par melodrāmu ar muzikāliem iespraudumiem, jeb muzikāliem elementiem. Iestudējums ir ar ļoti aktīvu tempu, tiešām garlaicīgi nav nevienā brīdī. Līga Gaigala, Normunds Čirks, Latvijas televīzija.